Re, viss ēters ir te! Rīt apritēs nedēļa kopš Elzas biezās ģimene izmisumā mēģina atrast mirušo mammu un viņu cieņpilni apglabāt. Sievietes līķis tika samainīts ar citu mirušo Stradiņas slimnīcas morgā un apglabāts citā kapsētā. Policijā skaidro, ka tieko darīts viss iespējamais, lai lietu ātri izmeklētu. Ekshumācija varētu notikt tuvākajās dienās. Bet ģimene apsver iespēju vērsties tiesā pret Stradiņas slimnīcu arī par morālā kaitējuma piedziņu. Tematam seko Haikīnce. Nu jau divas ļoti nelaimīgas ģimenes gaida brīdi, kad varēs apglabāt savas mirušās tuvinieces. Santijas māmas Elzas biezās vietā abedītāju kapsētu lielvārdē atveda svešu sievieti, kura bija ieģērbta māmas drēbēs. Mirušo viņiem izsniedza Stradiņas slimnīcas morga darbinieki. Nepazīstamo sievieti pret māmu apmainīt nebija iespējams, jo tikmēr otra sieviete Santijas māma jau bija apbērēta vienā no Rīgas kapsētām. Pēc sāk morgā mazdēls atpazinis savu vecmāmiņu un nu ir pilnīgi skaidrs, ka viņas vietā apglabāta Elza biezā. Rīt apritēs 7 dienas kopš šī notikuma. Ja es pati nezvanīšu un neprasīšu kaut kādu informāciju vai lietu gaitu vai kaut kas virzās priekšu, liekas, ka nekas nekustās. Un tāpēc es nesaprotu to... Nu, kā atbilstot šajā situācijās vajadzētu uzvesties arī cilvēkiem, kad mēs esam pirmie, kuriem vajadzētu kaut kādu informāciju un turēt cilvēkus neziņā šajā situācijā, tas ir briesmīgākais, kas var notikt. Policijā jebkādu tīšu kavēšanos noliedz, esot bijis jānoprati nedaudz liecinieku, un lietā nu jau ir divas cietušās ģimenes. Mēs arī saprotam ģimeni, mēs izdarīsim visu īslaicīgā laika periodā, lai ģimene varētu savu mammu noguldīt un atvadīties pieklājīgā veidā. Ir gan vēl viena puse cietusi, kur arī apglabājusi, ir ne savu radinieci. Jā. Līdz ar to ir jāsaprot to, ka šeit darbs ir liels un secīgi notiek. Ekshumācija, jeb mirušās kapa atrakšana, notiks drīz un to uzrauga vairāku iestāžu pārstāvji. Šī ekshumācija notiks tuvākajās dienās. Protams, ka tas prasīja daudz darba ieguldīt gan no procesa virzītāja puses. Jau bija jānoskaidro iesaistītās puses un arī krimināla atbildība, kāda varētu būt, kuras ir būt vainīgas personas. Lietā tiek izmeklēta slimnīcas morga darbinieku nolaidība. Ja viņu vaina tiks pierādīta, notiesājušas sprieduma gadījumā par šādu nolaidību paredzēts naudas sots, piespiedu darbs vai īslaicīga brīvības atņemšana. Visticamāk, darbinieki zaudēs darbu arī morgā. Šādu paziņojumu jau izplatījusi Stradiņas slimnīca. Bet ģimene apsver iespēju vērsties pret slimnīcu tiesā arī par morālā kaitējuma piedziņu. Kādam tomēr ir jāuzņemas atbildība šajā situācijā savādāk, vienkārši tad kļūst tāds rutīna varētu tā kļūt, ja neviens neuzņems atbildi par to, kas notiek attiecībai, jo es domāju, ka jābūt cieņiem gan pat dzīvējiem, gan pat mirušējiem, un tas ir minimums, ko varētu atbūstošās iestādes darīt šajā situācijā. Taču pagaidām viss, ko meitas vēlas, ir atgūt mirušo mammu un apglabāt viņu pašas drēbēs izraudzītajā kapsētā. Aiki Inzains Kupčivans, Milovs, Latvijas televīzija.